Labdien! Šodien atklāsies daudzas brīnišķīgas prezentācijas, un viena no galvenajām domām, kas tas skanēja, bija pētījumi, dati, un tad es arī pirms savu stāstu uzsākšanu sapratu, ka man ir drusku dati jāievāc. Sakiet lūdzu, vai šeit ir kāds, kurš atlidoja ar Air Baltic? Viens ir! Lieliski! Šo mēs izmantosim prezentācijas gaitā. Par pārmaiņām. Mēs dzīvojam brīnišķīgā valstī. Zemē, kur pārmaiņas ir pašā dabā un viņas ir tik klātesošas, ir ļoti maz patiesībā uz zemes vietu, kur ir tik brīnišķīgi 4 gada laiki. Un šķiet, kam gan vēl, ja ne latviešiem, vajadzētu tik labi būt un tik labi spēt dzīvot un radīt pārmaiņas, jo mums ir tik brīnišķīgs paraugs te pat uz vietas. Mēs katru dienu vērojam, kā kaut kas ir mainījies mūsu dārzā un kā tās koku lapas pēkšņi vienā dienā izrādās ir tik pat tieši košas kā Liepājas dzintars. Bet atpakaļ pie tām labajām idejām. Tajā brīdī, kad mēs esam darba attiecībās un darba situācijās, skaidrs, ka tās pārmaiņas nemaz vairs tik labas neliekās. Un strādājot kā konsultanti, es nereti esmu dzirdējusi, ka mācīties pārmaiņu vadību, nu, mēs jau te neko tā nemainīsim. Varbūt, ka varam šito nosaukt kaut kā savādāk, citādāk. Kā jūs zinat, mīļam bērnam daudz vārdu, es tomēr palieku pie tā, ka pārmaiņas ir pārmaiņas. Kaut kas mainās, kaut kas ir citādi, nekā tas bija vakar, pat ja tas ir izplaucis zieds. Nu tad labi, atpakaļ pie tām labajām idejām. Tātad man ir tā labā ideja. Un, kā jau pieteica, katrs cilvēks, kas atnāk ar jaunu labu ideju, pirmām kārtām šķiet drusciņ traks. Tā ideja varbūt tiešām fantastiska. Ciemā, no kura es nāku, šogad bija, vai pat pagājušo gadu jau tas bija izskanēja laba ideja, ka varētu uzbūvēt jaunu skolu. Un tad, kad man ir laba ideja, es esmu gājusi efektivitātes kursos. Kāds ir bijis efektivitātes kursos vai projektu vadības kursos? Kaut ko tādu mācījušies. Mēs ļoti labi zinām, kā tos procesus tā racionāli pareizi salikt, lai mēs pēc iespējas ātrāk nonākam pie tur tās labās idejas. Tas, kas citreiz ir drusku problēma, ka liekot šito plānu kopā, kā mēs tur tā taisnā vīlē nonāksim, mēs dažreiz aizmirstam par realitāti. Jo, ja tā līnija ir novilkta ne no realitātes uz to labo ideju, bet no kaut kurienes citurienes, tad, diemžēl, tās labās idejas tā arī paliek tajā statusā traka ideja, nevis laba ideja. Un vēl par to realitāti. Tā realitāte nevienmēr nav tik skaista, kā to gribētos. Un bieži vien realitāte ir kaut kādas lietas, kuras mēs zinām, ka jā, var uznākt uz skatuves, un tu esi sapucējies un skaists, bet īstenībā tu esi šausmīgi uztraucies, ko ar šito darīt. Un tas vairs nav tik forši, un varbūt ir kaut kādas lietas, kuras mēs darījām, bet tur līdz galam tas nav izstrādāts un atstrādāts, un kā tad tagad ar to būt. Un kas vēl ir trakākais, pat lai kā būtu tā realitāte, kurā mēs šodien katrs dzīvojam un esam, viņa vienādojās ar tādu fantastisku lietu kā komforta zona. Lai cik tur varbūt būtu šauri, vai cik tur varbūt būtu nepareizi, vai kaut kas varētu būt labāk, mēs esam pieraduši. Sakiet lūdzu, cik no jums ir tādi, kas apsēdās citā vietā, tad, kad atnāca no pusdienām? Daži. Apsēdās citā vietā. Bet pārsvarā apskatieties, cik ātri mēs uztaisam savu komforta zonu. Atbraucam uz Liepāju, varbūt pirmo, otro reizi esam šeit, un mums jau ir sava komforta zona, kur mēs jūtamies ļoti, ļoti labi. Un ar to komforta zonu viss ir labi, bet viņi ir tā kā tāda ala, kurā mēs kā alu cilvēki dzīvojām, un ziniet, no tās komforta zonas līst ārā diez, kas jau nav, ja? Jo manas sanlaiku smadzenes saka, ka ja es izlīdīšu ārā no manas komforta zonas, mani apēdīs. Tā jau iepriekš pieminētais jaguārs vai vēl kaut kas, bet pilnīgi noteikti labi nebūs. Mūsdienu realitātē tā komforta zona ir, un es pat īstenībā varu justies tur ļoti labi un ērti, bet tā ārējā vide,
viņa jau nepaliek mazāk. Un viņa tik ļoti mainās un tik strauji attīstās, ka tā mana komforta zona paliek aizvien mazāka un mazāka un mazāka. Un man, protams, paliek aizvien bailīgāk, un es aizvien vairāk cenšos pie tās turēties. Un, protams, ka tur ir droši. Tā manīgā drošības sajūta ir par to, ka šī ir mana komforta zona. Es te visu zinu, es te visu pazīstu. Gluži kā pētījumā, ja es par 94% esmu pārliecināts, ka es visu zinu, tad tas ir droši un ērti. Un ko darīt ar to, ka tā komforta zona paliks mazāka, samazināsies un varbūt vienā brīdī vispār pazudīs? Rekomendācija, ko darīt? Izmēģinam jaunas lietas. Vai arī, citiem vārdiem sakot, mācamies. Bet ja es jau par 94% domāju, ka es visu zinu, cik ir mana kapacitāte mācīties, vai tas ir pietiekami? Priekš sākuma noteikti jā. Absolūti. Jo jaunu lietu izmēģināšana, tas nav jāpērk enciklopēdija. Pietiks ar to, ka mēs sāksim iet uz darbu pa citu ceļu, lai nevis cepsim parastās olas svētdienas rītā, bet pamēģināsim to foršo recepti no tā jaunā smukā žurnāla. Arī tas jau ir jauns, un arī ar to var sākt. Bet tad nu tālāk. Nu, tad tā komforta zona ir, es te dzīvoju. Es viņu, protams, esmu gatavs arī ļoti sargāt. Un īstenībā pat viena no lietām, par ko es nesen aizdomājos, bija, ka mēs tās zonas sargājam jau ar visādiem nolikumiem un standartiem. Un tā, ka mūs viņus mēģina spiest, tad mēs izdomājam, ka, nu, ziniet, nē, mēs ar tās zonas pat kaut kā, nu, stāstīsim citiem, kur sākās mana komforta zona, lai neaiztiek. Jūs droši vien esat dzirdējuši par projektu Konsultē vispirms. Manuprāt, tieši izsaka tieši to, ka te ir mana komforta zona. Jums nepatika, ka es ar viņu jums eju virsū, tad es tagad vispirms izstāstu, kur viņi ir, un tad eju virsū. Tad komforta zona, te es esmu, bet tās jaunās lietas jau parādās. Mūsdienās viņas ignorēt ir ļoti grūti, un tie trakie cilvēki, viņi tiešām ir traki. Viņi kāpj uz skatuvēm, raksta Facebookā un vēl kaut kur, un malā viņus nolikt nevar. Un ar to komforta zonu šķiet, nu, kas tad tur tagad tālāk būs? Ko es izdaru ar to labo ideju? Ja mani kāds mēģina izstumt ārā no tās komforta zonas, es izdomāju, ka pēc šitais nestrādās. Es ļoti labi zinu, ka pēc tas nedarbosies, ka tas nav iespējams. Ziniet, mēs mēģinājām pirms dažiem gadiem šitais nestrādā. Šitas strādā tikai Igaunijā un tā tālāk un tā joprojām. Mēs mēģinām noliekt katru pārmaiņu, kas pie mums nāk, katru jauno ideju. Un, nu, principā tas izskatās apmēram tā, jūs droši esat redzējuši to latviešu filmu Īsa pamācība mīlēšanā. Tur ir burvīgs kadrs, kad Anniņai saka, ciemiņi brauc, uz ko Anniņa atbild, varbūt caurbraucēji. Tas uz mani neatiecās. Un ko tad darīt ar to noliegumu? Darīt tieši to, ka varbūt nevis konsultē vispirms, bet varbūt konsultējies vispirms. Iekāp citu cilvēku kurpēs un paskaties, kā tas izskatās no viņa perspektīvas. Kā šitā labā ideja rādās tad, ja es esmu otrā pusē. Ja tas pēkšņi attiecās uz mani. Un tā jaunā skola, protams, ir brīnišķīga ideja, bet man, kā māmiņai, kuras bērns tur iet, tas nozīmē celties pusstundu agrāk. Tā kā man ir trīs bērni, tad šito, jūs zinat, var izkāpināt kubā, lai viņi tagad pusstundu ātrāk tiktu uz autobusu. Un te ir tas nākamais stāsts, ka es gribu piekrist jūsu labajai idejai, tas no manis prasīs kaut kādu gabaliņu, kaut ko man vajadzēs par to dot. Un mans jautājums ir, un kas man par to būs? Kas tur būs tajā vietā? Un kamēr es nesaņēmu sev atpakaļ atbildi, kas man pietiekami labi apmierinātu un patiktu, tā labā ideja izskatās tāda gluži blāva. Viņa vairs nav ne spilgta, ne iedvesmojoša. Kas man par to būs? Ko es saņemšu pretī? Un ir brīnišķīga latviešu tautas dziesma, kas stāsta par saulīti, kas raud, tāpēc, ka viņai jūrā ir noslīkusi dimanta laiva.
Un te ir tas pats stāsts, kad nu, kur tad tā situācija varbūt pat liekas vienkārša, bet man pietrūkst, ir kaut kas, kas man ir pazudis. Tautas dziesma gan arī saka, ka neraudz saulī, Dievs dara citu. Bet man kā cilvēkam tam ir grūti noticēt, un es tiešām gribētu, ka es kaut ko dabonu uzreiz, nokompensēt to zaudējumu. Es gribu patirgoties, lai kaut ko saņemtu pretī, atlīdzināt zaudējumu, izdomāt kaut ko. Ja man es tagad gribu to jauno skolu, tad kas būs tā lieta, ko es iedošu tiem cilvēkiem, kuri paši mācījās tajā skolā, kuru bērni tur tagad iet, un kur mācījās viņu vecvecāki un vēl vecvecvecāki. Ko mēs varam izdarīt, lai viņi saņemtu kādu kompensāciju par to? Un tad jau tā pārmaiņa vai tā jaunā ideja jau galīgi jau nešķiet laba, bet, nu, labi, ar visām šitām kompensācijām un visu jūs mani pārliecinājāt, es tagad mēģināšu. Es mēģināju, nu, jūs sakat, ka ir labi, ka tur vēl kaut kur kaut ko dara, vēl kāds ir pamēģinājis, nu, labi, es ar pamēģināšu. Es pamēģinu, ziniet ko, nesanāk, kurš to izdomāja? Kurš šito izdomāja? Mēs taču teicām, ka nebūs labi. Tas maksā tieši divreiz dārgāk, nekā mēs bijām iedomājušies. Cilvēkiem nepatīk. Tas, ko mēs daram, mēs meklējam vainīgo. Un to vainīgā meklēšanu var traktēt dažādi, bet principā mēs mēģinām noņemt no sevis atbildību par to, ka man tagad ir jākāp jārā no manas komforta zonas un jādara kaut kas citādi, respektīvi jāiemācās kaut kāda jauna uzvedība, kaut kāda jauna rīcība. Es labāk pameklēšu vainīgo. Kam es varētu atdot atbildību? Kurš viņu ņems? Nu, viena daļa cilvēku, kam ir mazvērtības kompleks, viņi sāk vainot sevi, ka viņiem nekad nekas dzīvē nesanāk. Ceru, ka jūs tur neesat. Visi citi, piemēram, manas studenti, kuriem ir 19 gadi, viņi nav redzējuši Padomju Savienību, neko viņi no šitā nav redzējuši kolektīvismu un tāda. Tad, kad es viņiem vienreiz pajautāju, kāpēc tu neizlasījāt grāmatu, 30 cilvēku auditorijā, kāpēc jūs neizlasījāt grāmatu uz šodienas lekciju, un kurš par to ir atbildīgs? Atbilde bija Latvijas izglītības sistēma. Tā kā mēs esam talantīgi, mēs to esam iemācījuši jau arī nākamajām paaudzēm ar to, kurš par to ir atbildīgs. Bet šajā situācijā, kad kāds ir mēģinājis un viņam nav sanācis, ko darīt man kā vadītājiem vai jums kā vadītājiem? Tas, kas ir jādara, vienkārša lieta. Uzslavējam centību. Pasakam paldies par to, ka tu mēģināji, jo tagad mēs zinām, ka šitā to izdarīt nevar. Tas ir tas, ar ko sākt. Šajā posmā. Bet tad mēs pamēģinām, nu labi, vienreiz mēs mēģinājām, bet mēs mēģinām otru reizi, trešo reizi, ceturto. Kāds vīrs Amerikā bija izmēģinājis 10 000 reizes, kamēr ieslēdz elektrisko gaismu. Bet principā viņam neatlaidības pietika, mūs mēdz pārņemt bezcerība. Un bezcerība tas ir nu tā, ka nu, viss ir slikti. Man nekas nesanāk, man nekas nepadodās. Es pat īstenībā varbūt pat vairs... Jūtos nekompetents, nevienam nevajadzīgs, neviens nenovērtē. Nu, jo par to centību jau mēs reti slavējam, tad kamēr nekas nav, tikmēr mēs arī neko nedaram. Un mēs pēc sāku nākt uz darbu pilnīgi bez sejas. Tāds pelēks. Tāds nekāds. Un tad, kad man jautā, vai kaut kas noticis, es saku, nē, nekas viss kārtībā. Un tā es nāku vienu, otru, trešo dienu, un tad jau es pie tās sejas pierodu, Un man viņa patiesībā paliek ļoti izdevīga, jo es saprotu, ka kamēr es ar šito seju staigāju, tad, nu, nē, viss jau tā. Tam priekšniekam ir ļoti grūti man kaut ko paprasīt darīt vēl. Jo es jau tā kā varbūt pat gribētu smaidīt un priecāties, bet es taču redzu uz tiem jaunajiem kolēģiem. Viņi atnāks pilna enerģijas mirdzošām acīm apskatāties, cik viņiem darba ir iedots. Ārprāts, nē, labāk es tur būšu. Bet tas ir jautājums, vai mēs tur gribam būt. Pēc Kantara pētījumiem Latvijā 43% cilvēki dzīvo tajā, kas ir, nav sasaistīti ar savu darba devēju. Viņi neasociē, mums nav tās iesaistīšanās sajūtas. Tas, ka mēs dzīvojam kā svešinieki, vai tas ir tas, ko mēs gribam? Vai tomēr varbūt mēs varam šeit tomēr izslēgt ārā to savu ego, Un saprast, ka mēs neesam saules, manam ego gan ir grūti saprast, ka es neesmu saule,
un ka man nekā, man Dievs gluži tāpat nedarīs, man vajadzēs pašam darīt, bet tajā miglā iet un meklēt to savu pazudušo kumeliņu, kur tad viņš ir pazudis, kur es viņu varu atrast, jo tautas dziesma saka, ka es atradu kumeliņu. Nebija tā, ka kumeliņš pazuda miglā, un tad viņš pats atradās. Viņš, mēs viņu meklējām. Un tas nozīmē pastāvēt par to savu ideju. Lai cik viņa nebūtu traka, lai cik viņa nebūtu noliekta, un lai cik viņa nebūtu tirgota, pastāvam par savām idejām. Viņas ir tā vērtas. Un tad, kad mums tas ir izdevies, ticēt vai neticēt, ir pēkšņi noticis brīnums. Tā jaunā trakā ideja, un, piemēram, ideja par, jūs varat iedomāties, Steve Jobsu, un jūs esat tagad valde, un es esmu Steve Jobs, un es atnāku pie jums un stāstu, un, ziniet, man tienāca prie tā ideja, ka mēs varat uztaisīt tādas stikla ierīces, tirgot viņas par apmēram $600 gabalā, un cilvēki viņas glaudīs nepārtraukti. Iedodas man 10 miljonus. Izklausās traki, bet laba ideja, un ticiet man, tā ir pārvērtusies par mūsu komforta zonu. Es atceraties, cik jūs nērti jutāties pēdējo reizi, kad aizmirsāt viņu mājās. Es ļoti labi atceros, nevar samaksāt par stāvvietu. Un komforta, jaunā komforta zona faktiski nozīmē to, ka mēs esam izlīguši ar jauno, salīguši mieru ar to, kas mums pirms tam nepatika, ar to, kam mēs bijām pret sākumā. Tagad mēs esam ieraudzījuši to vērtību tajā, ko mēs esam piedzīvojuši no jauna. Salīguši mieru. Viena darba vieta, kur strādāja, tur bija ļoti labs teiciens par to, ka jums ir tiesības uz viedokli, un jums ir tiesības arī mainīt viedokli. Šis ir tas brīdis, ka tad, kad es piekrītu tai jaunajai trakai idejai, es esmu tik drosmīgs, ka es mainu savu viedokli un saku, ej, šitā doma ir ļoti forša. Lieliski, ka tu to izdomāji, un tev pietika pacietības sagaidīt. Un tad mēs varam svinēt uzvaras, vai ne? Un tas ir arī varbūt kaut kas tāds, kas tik pa brīdim aizmirstās. Nosvinēt uzvaru, nosvinēt to, ka izdevās. Neiekrist tajā līknē iekšā tajā bedrē un nepalikt tur. Bet atcerēties, ka tas ir sanācis. Neskatoties uz to, ka tur ir vēl 150 lietas, kas jāizdara, un to, ka varbūt tā ideja pamainījās pa ceļam, bet nosvinēt to brīdi, ka izdevās. Mēs to izdarījām. Ieliekat savu kalendāru atgādināt, ka tagad mums ir jātaisa valīt par to, ka mēs ieviesām šito jauno procedūru. Un noslēgumam, par ko atcerēties un par ko padomāt, par to Air Baltic, to lidmašīnu, kāpēc? Tā kļūda rodās tajā, ka mēs iedomājamies, ka tā, ka mēs strādājam ar cilvēkiem, ka tur darbojās mehānikas likumi. Lai lidmašīna paceltos gaisā, viņi, protams, sastopās ar pretestību, tāpat kā mēs sastopamies ar pretestību, nākot klajā ar jaunām idejām. Es tikko sazvanījos ar manu draugu pilotu, viņš teica, nē, nu, ja ir pretestība, tad vajag tikai gāzēt. Un tad, principā, ātrums būs lielāks, un mēs tiksim pāri. Ar cilvēkiem tā nav. Ar cilvēkiem ir tā, ka mums ir, mēs darbojamies pēc enerģijas likumiem. Un ir tā, ka mēs satiekamies, mēs enerģiju atdodam, mēs apmainamies, tad mums viņi ir vairāk, tad mums viņas ir mazāk. Un spēt iet tam līdzi un dzīvot gan kopā ar savām sajūtām, gan ar citu cilvēku sajūtām, ir tas, kas mums padara par izciliem līderiem. Un pavisam noslēgumā neliels kopsavilkums, lai jūs atceraties, kas ir jādara, izmēģinām, paskatāmies no citiem leņķiem, atlīdzinām zaudējumus, slavējam centību, pastāvam par savām idejām, svinam uzvaras un pāri visam atceramies, ka putni atšķirībā no lidmašīnām. Viņa komforta zonā, kur ir viņa komforta zona, vai tā komforta zona ir ligzda, kur varbūt ir palicis par šauru, vai viņa komforta zona ir lidojums. Un atceramies vēl to lietu, ka katram putnam, tad, kad viņš sēž uz koka zara, viņš nedomā par savu komforta zonu, par to zaru, uz kura viņš sēž. Viņš īstenībā tic saviem spārniem, ka viņš var, arī ja tas zars lūzīs, viņš aizlidos. Un es arī ticu, ka mēs visi, kas esam šeit, ka ja mēs saņemsimies un spersim kaut soli ārā no katras savas personiskās komforta zonas, iespējams, mēs pat daudz ātrāk nekā gribētos tam ticēt, nonāksim tajā Latvijā, kādā mēs katrs gribētu dzīvot.
Paldies!